Kad arī šoreiz Sanssouci festivāla Rīgā, festivālā Rīgā piedāvāja pianistiem muzikālu dueli, Rihards Plešanovs esot iesaucies, kā es to brīdi nevaru sagaidīt. Ar prieku par klasiskās mūzikas meistariem stāsta alternatīvās kameramūzikas festivāla dzinējspēks dziedātājs Armands Siliņš. Tā jau ir tradīcija pēc karstās vasaras aknīstē vienu vakaru muzicēt Rīgā, vietā, kura kļūst par piedzīvojumu arī skatītājiem. Plašāk stāsta Ilze Stranga. Tā nu mēs esam Liepas 9. Nekur ir viens tīpijs, otrs tīpijs, orientieri ir šeit. Varam doties tālāk. Alternatīvās kameramūzikas festivāla Sanssouci rīkotājs dziedātājs Armands Siliņš par udenīgi pielīšo ceļu mūs ieved Lejupsīles 9. Pagalma angārā. Ir nedaudz drēgnas, gaisāju telpu, bet kameramūziķi par to nekreķējas, jo telpa apsildīs. Bet Sanssouci vienmēr ir bijis tāds, kas izaicina. Apmeklētājs un arī pašā Susejā nav nekādi, kā saka. Viss jau sākās ar to, ka kameramūzika jāklausās guļot teltī, kas akadēmiskai publikai ir tāds diezgan liels izaicinājums. Sanssouci vakars Rīgā ir arī atgriešanās festivālā Aknīstē caur Toma Harjo īsfilmu. Un jauns radošs pārsteigums – Dan Leman ķermeniskā komēdija. Mēs jau sākam runāt par Sanssouci kā žanra apzīmējumu. Un šoreiz tas būs ansamblis, kas festivālā izpildīja Petra Škēviča jaundarbu Music for Stages. Būs arī pianistu kautiņu bāros. Starp raundiem visjaunākais dzenieks – Valters Dakša. Dzēnieka vieta. Šajā egļu zonā būs pianista kautiņš, kas arī notiek reāli. Sanssouci viņš notiek mežā, bāri ir mežā iekšā. Tā kā nu, tā sajūta ir diezgan līdzīga. To mēs, tas laikam ir tas, ko mēs mēģinam sajūta ziņā pārnest šajieni. Ja ceļš uz Aknīsti sēlijā no Rīgas jāmēro vismaz pāris stundas, tad uz Lejupsīlu 9 no centra var aizbraukt 15 minūtēs. Tikai kārtīgi jāsaģērbis un āpaviem jābūt siltiem, lai var brist arī par rudens dubļiem. Sanssouci Rīgā sāksies šovakar, 7. Vakarā un noslēgsies pusnaktī ar 20 minūšu diskotēku. Ilze Stranga, Jānis Eicāns, Latvijas televīzija.